cik tuvu Zemgales komanda šobrīd ir, lai nākamgad spēlētu Somijas otrajā spēcīgākajā līgā Mestis? Gribu teikt, ka gana tuvu. Šobrīd patiesībā gaidām, ka tuvāko dienu laikā pie mums ierodās Somijas pārstāvi uz tādu, gribu teikt, un domāt sarunas beigu fāzi. Faktiski šobrīd mums notiek tāda saruna vairāk par līgumu, par ilgtermiņu līgumu. Jo tas mērķis nav būt vienā sezonā, tas mērķis, lai tas projekts mums ir ilgtermiņu, un šobrīd tā saruna faktiski par to, kā mēs redzam šo sadarbību ilgtermiņā. Ja tev ir tas plāns, trīs gadu plāns vismaz, tad, nu, ja tu esi jauns puļs, teiksim, 16 gadīgs, varbūt tu vienu gadu dēļ neiesi uz to Zemgales sistēmu. Savukārt, nu, ja tu rēķini tur 19 gados tu varētu spēlēt, tad tā ir tava motivācija uzreiz. Līdz ar to, jā, nu, tam ir jābūt ilgtermiņu plānam un tur ir jābūt ilgākai vīzijai. Jo... Tas nav kaut kāds ambīcijas, vairāk ir tā Latvijas hokejam kopumā U20, U23 vecuma tāda izlašu bāzei. Vieta, kur mēs varam attīstīt šos jaunos hokejistus, ar domu tiešām vairāk iet to attīstības ceļu. Jāsaka trim lietām faktiski. Tas ir pirmā lieta noteikti ir arī izglītība, ko es gribu pieminēt. Tas ir dot iespēju būt vienlaicīgi šī profesionālā hokejā un būt universitātē. Otra lieta noteikti ir ļoti labs treniņu process. Un pilnīgi noteikti tās ir spēles augstā kvalitātē un ļoti labā līgā. Precīzus skaitļus nesaucot, Zemgales LLU kluba prezidents Aivars Zeltiņš ir izteicies, ka Latvijas čempionāta vadošo komandu budžeti ir virs 300 tūkstošiem eiro. Dalībai Mestis līgā nepieciešams 3-4 reizes vairāk. Tas nav viegli, un, protams, ja mēs grūti saukt šādos projektos un īpaši vēl uzsākot šādu projektu par sponsoriem, gribas vairāk saukt tos par atbalstītājiem, kuri saprot, ka ieguldīt šādā projektā, kas ir vairāk vērsts uz attīstību un kopumā uz Latvijas hokeja attīstību, vairāk šie varētu būt tie ir atbalstītāji, un tas, protams, nav viegli, un tas ir izaicinājums. Kuluāros izskanējis, ka Latvijas čempionē vēl trūkstot ap 400 tūkstošiem eiro. Klubs gan precīzi summas neatklāja. Bažas ir par to, vai šo summu neseks Latvijas hokeja federācijas prezidenta Aigara Kalvīša vadītā Latvijas gāze. Ja tā notiktu, tad Zemgalei spēlējot Latvijas čempionātā būtu pastarpināts federācijas atbalsts, kāds citām komandām nav. Tās gan šobrīd ir tikai baumas. Cik tas ir ētiski, iedomājamies situāciju, kad sacenšas Latvijas futbola čempionātā kādu komandu, un tad vienai komandai futbola federācija palīdz piesaistīt sponsors. Nu, ko teikt citas komandas, vai basketbolā, vai nezinu, florbolā, vai volejbolā? Nu, hokejā mēs šādu situāciju iespējams, ka redzēsim. Nu, vai tā paskatoties no malas, vai tas ir pareizi? Jāatcerās, ka Zemgale ir privāts klubs un šīs galvenokārt finansiālās saistības. Šie jautājumi ir izcināmi klubam. Protams, ka federācija iesaistīsies. Es nevaru šobrīd konkretizēt, kā, bet pavisam noteikti administratīvās praktikās un šīs sadarbības lietas federācija ļoti daudz iesaistīsies. Federācijas kompetence nav, protams, klubiem nodrošināt budžetu. Tā ir kluba kompetence šajā gadījumā. Federācijas atbalsts var būt tikai no tāda administratīva viedokļa sadarbības modulī ar Somijas federāciju, bet nekā citādi. Šim te klubam spēlējot Mestis līga, klubs tiks pie U20 bāzes kluba statusa, kas viennozīmīgi gan no administratīvā, gan arī no finanšu viedokļa ļoti atvieglos un palīdzēs šo te komandu savākt un arī aizvadīt pilnu sezonu. Ja sākotnēji Somijas hokeja asociācija vēlējās sarunas ar Latvijas pusi noslēgt līdz jūnija sākumam, tad tagad tas ievilcies līdz pat Jāņiem. Tas tāpēc, ka runa nav par vienu, bet par vismaz trim sezonām. Mestis līgā startē 14 komandas, to vidējais vecums ir 21-23 gadi. Tā ir jauno spēlētāju attīstīšanas līga. Arī Zemgale spēlējot tur veido jaunu uz attīstību vērstu sastāvu. Īpaši šobrīd, kad vairs nav ne Dinamo, ne HK Rīga komandas. Sastāvs, protams, ka mainīsies un arī šobrīd mēs skatāmies uz to, kāds viņš varētu izskatīties. Laika nav daudz. Protams, šim sarunām ejot ilgāk, arī laika paliek mazāk. Līdz ar to neesmu uzlicis par mērķi pirmajā gadā sasniegt visaugstākos rezultātus. Pirmais gads ir salikt to visu kopā, lai mēs redzam, kā mēs varam ar katru gadu parādīt labāko sniegumu.
kaut kāds ideālais modelis, nu pašā sākumā uzreiz noteikti nebūs, bet kam mēs redzam, ka šobrīd ir jūnija vidus un tas process vēl ir tikai viss procesā, principā būtu jābūt par kaut kādu sastāvu aprisēm ir visi tā diezgan hipotētiski. Aptuveni pusotra maiņa pieredzējušie pārējie ir tiem, kuriem ir faktiski karjera augšupejoša un tiem, kuriem ir jādod šī platforma, lai viņi var attīstīties. Tie ir puiši, kur šobrīd ir Latvijas izlases U20-30 lokā. U23 vecums puiši, kuriem iespējams ir varbūt šatad jādod iespēja sevi apliecināt un dot šos lielo spēļu praksi. Tāpēc, jā, noteikti tas ir daļa no tiem, kas ir bijuši līdz šim MHL projektā iekšā. Protams, tas arī tiem čeļiem, kuri, teiksim, nospēlē tos 3 gadus vai cik gadus HK Rīgā, un tagad tas junioru vecums beidzās uz kuriem. Nu, papildināt Latvijas čempionātu, nu, labi, kas saka, domājoši čeļi, kur iet mācīties, nevis vienkārši tur kaut kur iet spēlē, kas saka, kā es to sauc pa vēderu tiesu, jo, nu, tas tāds. Tāds ceļš uz nekuriem godīgs ir. Hokeja klubs Zemgale šobrīd saka, ka ap 10 spēlētājiem, kas šobrīd ir U20 kandidāti sarakstā, spēlēs tur. Un kas nozīmē, nu, vēl jau vairāk, ja Zemgales galvenais treneris vienlaicīgi ir arī U20 izlases treneris, tad, manuprāt, tā ir ļoti laba un veiksmīga kombinācija. Man šeit tā kopējā bilde jau īsti nemainīsies. Tāpat tie, kuriem būs varianti, manuprāt, tas ir pareizi, viņi brauks prom. Spēlētājiem, nezinu, ir iespēja spēlēt Amerikas junioru līgā vai Zviedrijas junioros vai Kanādā kādā līgā, nu viņi tāpat brauks prom. Tas ir pareizais solis, tāpēc, ka tur tā piramīda jau ir sakārtotāk. Šeit mēs mēģinām kaut ko uzbūvēt un skatīsimies, kā būs. Tā kā, jā, nu, komandu mēs savāksim, jautājums, cik spēcīgi. Es domāju, ka šiem spēlētājiem rast veidu un vietu, kur viņiem spēlēt šeit un spēlēt labā līmenī, attiecīgi arī Somijā. Ir noteikti daudz labāks risinājums, nekā ka šie spēlētāji izklīst uz daudzām dažādām dīvainām vietām. Man šķiet, ka mestis ir, lai kaut kur izsistos augstāk, tas nav ne ar ko sliktāk. Un es redzu tur vairāk plusus nekā MHL spēlējot. Šī brīža plāns ir tāds, ka Jelgavas komanda uz Somiju dosies aizvadīt 4 spēles pēc kārtas, ceļu mērojot ar autobusu. Attālumi nav ļoti lieli, bet ir tādas pilsētas kā Rovaniemi, kas atrodas 800 km no Helsinkiem. Plāns ir, ka mēs braucam ar autobusu līdz Tallinai, tālāk ar prāmi. Un savukārt Somijā jau šīs halles arī ir, nav ļoti liela attālumā. Nekas tāds nepārvarams, ja mēs skatīsimies šobrīd Liepāja Daugavpils un šīs spēles, kas notiek, tad nu, tas attālums nebūs lielāks. Bet viņiem tas ir papildu izmaksas, vai ne? Jā, tas ir jautājums viņu federācijai un klubiem kopā, kā viņi redz šo izmaksu pozīciju nosakšanu. Tāpēc mēs tiekamies, runājam un mēģinām atrast to kompromisu abās pusēs, lai mēs varētu šo sadarbību uzsākt. Šajās dienās Latvijā ierodas Somijas hokeja asociācijas pārstāvji. Līdz ar to, tuvāko dienu laikā tiks likt pēdējie punkti uz i. Visticamāk, Zemgales spēlēs Mestis līgā. Pēc līguma noslēgšanas ar Somiem sāksies īstais darbs arī spēlētāju piesaistīšanā.